Mans vārds ir Kaspars Alksnis. Esmu gana radošs personība ikdienā. Braukāju ar skrituristām jau vairākus gadus un saucu Rīgu pa savu dzimto pilsētu, un kur es jūtos kā mājās. Esmu reperis Eda Vārdi, un es nodarbojos ar repu. Es rakstu tekstus, izpildu tos, piedalos arī brīvrunās. Es esmu Līva Kalmane. Esmu multifunkcionāla Līva. Es darbojos mazliet LV hiphopā un latviešu zīmju valodā. Mani sauc Laura, es esmu Rīgas skolēnu domas prezidente, un es aktīvi darbojos Rīgas jauniešu lietās. Mani sauc Kārlis no PZVM Gara. Mani sauc Helvijs, es taisu mūziku, taisu kafiju un taisu foršu džempers, un es dzīvoju Rīgā. Man kā slidotājam Rīgā, teiksim tā, krūtākā vieta, tā var teikt, ir iespēja braukāt pa visdažādākajām vietām, nemērojot milzīgus attālumus. Rīgā kruta ir tas, ka kad tu ej pa ielu, tu redzi vienu Rīgu, un kad tu pacel uz augšu savas acis, tad tu redzi pavisam citu Rīgu. Rīga nav sagādājusi vilšanās sajūta. Rīga man kā jaunietim, un šeit ir bijusi fantastiska iespēja zemi. Fantastiski pilsēti, kas vienmēr pārsteidz ar ko jaunu un dažreiz arī nesagatavot. Man liekas, Rīgā viena no tām krūtākajām lietām ir tas, ka tu vari atrast sev lietu, atrast savu tādu nišu, kur tu vari izpausties un darboties un piedalīties. Rīgā skatākais tas, ka ir ļoti daudz jauniešu, kas ir gatavi piedalīties dažādās aktivitātēs. Manā draugu lokā rīdzinieks, tas jaunietis, ir ļoti atvērts un kustīgs un lustīgs. Lustīga personība, teiksim tā. Manuprāt, Rīgas jaunieši ir spēja būt tādam, kāds tu gribi būt. Man liekas, Rīgas jaunieši ļoti dažādi un ar dažādām kompetencēm un spējām. Katrs šeit dzīvojošais jaunietis cilvēks, un pat neskatoties pēc vecuma vai kā, man liekas, šajā pilsētā spēja atrast to savu vietu, to, kādu varētu teikt, savu tusiņu. Ja tev ir kaut kāds tāds baigais passions uz kaut ko, tad, man liekas, šeit ir fantastiska vieta, lai to attīstītu un darbotos un varētu forši strādāt un funkcionēt kā forši labs cilvēks.